Jau kopš marta nogales Liepājā ikvienam interesentam pieejamas orientēšanās pamatapmācības. Tās notiek Liepājas Olimpiskā centra vieglatlētikas manēžā. Ir apmācības. Ar pagājušo gadu jau mums viņas ir aizgājušas jau diezgan bieži. Iepriekš bija arī apmācības. Mēs pirms katru Liepājas pilsētas kārtas rīkojam ar apmācības, bet tagad viņas ir biežāk. Un tās apmācības mums vādā Edgars Bērziņš, arī pieredzējis orientierists ar ļoti lielu pieredzi. Un viņš arī viņas katru nedēļu, vai nu pirmdienā vai trešdienā, tur ir orientējis Liepājā, jāseko līdzā Facebook lapā, teiksim, visu laiku. Un tad tās apmācības, jā, viņš viņus mēģina iedrošināt un pastāstīt ar kompasu apzīmējumus. Un es to saucu tā, ka iedrošināt to cilvēku, lai viņš atbrauc uz mežu un lai viņš jau saprot, jau, teiksim, tajā mežā, piemēram, jau, teiksim, vai tur pilsētā, vai, teiksim, mežā, kā viņš jūtās. Vienlaikus līdz ar aprīļa sākumu Liepājā un Dienvidkurzemes novadā aizsācies ikgadējais orientēšanās seriāls DR Krase 2023, kura laikā līdz pat oktobrim otrdienu pievakarēs paredzētas 26 kārtas, no tām 10 Liepājā un tās apkārtnē. Ir 4 sarežģītības pakāpes trasīts ir, teiksim, no kaut kādiem tur 2 km līdz 6 km, piemēram, tur citreiz pat vairāk, teiksim, tur 3. Un tad ir maziem arī, teiksim, kāds pusotrs kilometriņš, kur bērni iet, iepazīstās ar mežu, teiksim, viņi iet tāds pa lentītēm, ik pa gabalām lentītes ir iesiets, un viņš iet, viņš atrod kontrolpunktu, viņš ir priecīgs, viņš dodās nākošo kontrolpunktu, viņš vēl priecīgāks, un tagad viņš finišā, viņš ir priecīgs, nu. Dalībnieku skaita dinamika mums ir, pēc Covid bišķiņ nokrit, bet tas ir tāds, nu, statistiski visā Latvijā nedaudz, cik es saprotu, nokrit. Bet pagājušo gadu bija 67 dalībnieki vidēji kārtā, kas ir diezgan, un aizpagājušajā gadā bija 74, arī kad Covid jau gājas beigām jau. Vīrieši sievietes, man liekas, ir diezgan vienlīdzīgi īstenībā. Apmēram ir viens un tas pats. Ir ļoti daudz tāds. Ja ģimenē, teiksim, vecāks skrien, teiksim, viens skrien, tad arī otrs pēc kaut kāda laika iesaistās, teiksim, tad arī bērni, teiksim, līdz kaut kādam vecumam arī noturās, piemēram, ja tur bērni aiziet, teiksim, augstskolu, teiksim, tur studēt. Viņi zina, kas tas tāds ir, un tad jau viņi paši izvēlās. Dalībnieki visu sezonu cīnās par kopvērtējumu, kur no 26 kārtām 19 labākās vērtē, piemēram, bet ne mazāk kā 15. Un tad jau ir tā, nu, teiksim, tā tāds jau visu laiku jārēķina līdzā, jādomā, teiksim, ja tu tur citu reizi esi baigi nokļūdījies, tad kaut citā kārtā. Un tā konkurence ir tāda, kuriem, teiksim, ir skrienamie meži, ir pilsētas apvids arī, teiksim, Liepājā ir Grobiņā, aizputē ir pa pilsētu. Aktuālajam orientēšanās pasākuma kalendāram var sekot līdzi kluba mājaslapā vai sociālā tīkla profilā. Orientēšanās pasākumi notiek ar Liepājas pilsētas, Dienvidkurzemes novada un Latvijas orientēšanās federācijas atbalstu.